Valsts kontrole Saeimas deputātiem sagatavojusi priekšlikumus, kā rast papildu līdzekļus budžetā. Uz šo dienu ir faktiski uzkrāti aptuveni 40 miljoni eiro brīvie līdzekļi, kuri netiek likti nekur citur un arī netiek atgriezti budžetā. Aizkraukliešu ziedojuma akcijas piepildi autobusu laikā. Savāktie ziedojumi jau nonākuši Ukrainā. Brīvprātīgie situāciju Ukrainā raksturo kā smagu. Pats galvenais, kas mums jādara, jāturpina palīdzēt, jo ir jācīnās ar šo briesmīgo ļaunumu. Sākoties apkures sezonai, skursteņs lauķiem darba netrūkst. Viņš ir uz īsu brīdi savests kārtībā. Tu vai katru nedēļu jābrauc un jātīri, jo tur tāda draza pielīp pie skurseņa, kas reāli nav pat notīrāms. Darba nedēļas izskaņa 9 vakarā. Esiet sveicināti, skatītāji. RTV ziņu studijā Oskars Brasliņš. Nākamā gada valsts budžeta projekts ir nodots izvērtēšanai Saeimas deputātiem. Savus ierosinājumus, kā no valsts maciņa finansēt pēc iespējas vairāk vajadzību, tautas kalpiem iesniegus arī valsts kontrole. Tos ieviešot nākamā gada budžetā, iegūmi varētu būt no 100 000 līdz pat vairākiem miljoniem eiro. Un plašāk stāsta RTV žurnāliste Laura Jansone. Visdažādākajām vajadzībām nākamajā gadā valsts plāno tērēt 17,1 miljardu eiro. Kā budžeta prioritātes noteiktas valsts iekšējā un ārējā drošība. Valsts kontrole nākamā gada budžeta projektu tiešā veidā gan nevērtē, taču līdz šim veiktās revīzijas dažādās valsts iestādēs ļauj secināt, ka budžetu ir iespējams plānot efektīvāk. Valsts kontrolieris kā piemēru min funkciju pārklāšanos valsts iestādēs. Divas valsts institūcijas pieaugušo tālāk izglītības jomā faktiski darīja vienu un to pašu darbu un dara joprojām, un mēs aplēsām revīzijā, ka ja šo dublēšanos vērstu, tad būtu iespējams gūt aptuveni 3,6 miljonu eiro lielu ietaupījumu gadu. Kā neizmantotu resursu budžeta plānošanā valsts kontrolieris arī min gadījumus, kad valsts institūciju kontos glabājas būtiski naudas uzkrājumi, kuri netiek likti lietā. Viens piemērs ir Altums, kurš savulaik izsniedza Covid laikā dažādu veidu aizdevumus un garantijas, tātad sniedzot atbalstu uzņēmējiem šo Covid grūtību pārvarēšanai. Un šobrīd mēs esam tajā situācijā, kad šie aizdotie naudas līdzekļi atgriežas Altuma kontos. Un uz šo dienu ir faktiski uzkrāti aptuveni 40 miljoni eiro brīvie līdzekļi, kuri netiek likti nekur citur. Un arī netiek atgriezti budžetā. Plānojot budžetu ir būtiski, lai netiek pieļautas kļūdas pieprasot valsts finansējumu, kā tas varētu būt noticis labklājības ministrijā. Šeit lūdzot papildus līdzekļus garantētā minimālā ienākuma pabalsta izmaksai pašvaldībās, tas aprēķināts būtiski lielāks nekā patiesībā nepieciešams. Jebkurā gadījumā, kad jebkura institūcija piesaka un attiecīgi arī pēc tam šā institūcija tiek pielēmts kāds noteikts budžeta apjoms, no līdzekļu apjoms, kas netiek pēcāk izmantots, mēs faktiski atraujam šai brīdī iespējas mums finansēt kaut kādas citas vajadzības. Valsts kontrolē arī uzskata, ka taupīgāk var dzīvot valdības pārstāvji. Atsakoties no dažādām papildus piemaksām, varētu ietaupīt vairāk nekā 100 000 eiro gadā. Šobrīd, piemēram, ministru kabinetā ministriem pienāks piemaksas par savstarpēju kolēģu aizstāvju. Gadījumus, kad kāds ministrs atrodas prombūtni. Šo piemaksu apmērs ir 30%. Valsts kontrolē mudina sakārtot vēl kādu jautājumu attiecībā uz valsts budžetu, par kuru diskutēts jau ilgāku laiku, proti kā izvērtēt, cik efektīvi un liederīgi katru gadu ir izmantoti plānotie valsts līdzekļi. Laura Jansone, RTV. Un turpinot par valsts līdzekļu izlietojumu, kā jau no pats sižetā izskanēja, valsts kontrole revīzijā secinājusi, ka labklājības ministrijas pieprasītais papildu finansējums mērdotācijai pašvaldībām garantētā minimālā ienākuma pabalsta izmaksai 2023. un 2024. Gadā nav pamatots. Minētajām neatbilstībām par iemeslu esot gan nepareizi noteiktais pabalsta saņēmēju skaits, gan izmantotā aprēķina pieeja.
Valsts kontrole uzsver, ja līdz šim izmantotā pieeja finansējuma plānošanā netiks mainīta, nākamajam un aiznākamajam gadam finansējums mērķu dotācijas izmaksai pašvaldībām garantētā minimālā ienākuma pabalsta izdevumu līdzfinansēšanai tiks piešķirts vismaz par 7,8 miljoniem eiro lielākā apmērā nekā faktiski nepieciešams. Uz revīzijā konstatēto labklājības ministri atbildēja, ka 2022. Gadā nebija iespējams precīzi noteikt to mājsaimniecību skaitu, kas varētu kvalificēties garantētā minimālā ienākuma pabalsta saņemšanai. Vienlaikus tā piekrīt, ka pastāv iespējas pilnveidot finansējuma plānošanas procesu, taču uzstāja, ka pabalsta saņēmēju skaita prognoze veidoja 2022. Gada vasarā, kad valstī tikai pirms dažiem mēnešiem bija beigusies COVID-19 dēļ izsludinātā ārkārtējā situācija, kam bija liela ietekme uz nodarbinātību un iedzīvotāju ienākumiem, kā arī bija novērojams strauši energoresursu cenu kāpums. Nepilna mēneša laikā aizkraukles novada iedzīvotāji un uzņēmēji saziedojuši aptoni 3 tonnas dažādu gardumu un higiēnas preču Ukrainas karavīriem. Kopā ar autobusu un divām vieglajām automašīnām ziedojumi jau nonākuši Ukrainā. Ukrainas brīvprātīgie, kuri sagaidīja palīdzības kravu, stāsta, ka šajā karā mēs maksājam ļoti augstu cenu, bet kopīgiem spēkiem mēs ejam uz uzvaru. Un turpina RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Septembra vidū dzejas dienās Jaunjelgavā tika atklāta labdarības akcija Ukrainas atbalstam piepilda autobusu. Nepilnu mēnešu laikā aizkrauklis novada iedzīvotāji un uzņēmēji to jau bija izdarījuši. Principā mums bija tā, ka mēs sākām no Jaunjelgavas, aizbraucām uz Naretu, uz Pļaviņām, uz Koknes, uz Krīvariem, aizkraukli. Un pašīm pilsētām izbraukājot, godīgi sakot, diezgan daudz sanesa šos te mantiskos ziedojumus kopsumā. Ja mēs tā svara izteiksmē ņemam tās kaut kāds apmēram 3 tonnas sanāca, jo mums arī tur uzņēmēji noziedoja, skrīvaru saldumus noziedoja diezgan daudz un bija īstenībā liela atsaucība. 12. Oktobra agrā rītā Sandras Mona kopā ar vēl 3 cilvēkiem sēdās pie autobusa stūris, lai sarūpētos ziedojumus kopā ar autobusu un vēl 2 pašvaldības transporta līdzekļiem nogādāt Ukrainā. Netālais Polijas robežas viņš sagaidīja Ukrainas brīvprātīgie. Lai gan Ukrainas pierobežā nekas neliecinot par karu, brīvprātīgie situācija Ukrainā raksturo kā smagu. Очень высокую цену мы платим этой войне. Жизнями самых лучших сыновей и дочерей Украины. Ļoti augstu cenu ar Ukrainas labāko dēlu un meitu dzīvībām mēs maksājam šajā karā. Mums karš atņēma pašu dārgāko dēlu, kurš bija rotas komandieris. Arī meita ir Ukrainas armijā, bet pats galvenais, kas mums jādara, jāturpina palīdzēt, jo ir jācīnās ar šo briesmīgo ļaunumu. Nu, ir samai glāmai. Мы должны продолжать помогать, потому что надо бороться. Надо бороться с этим злом страшным. Brīvprātīgi, ar kuriem biedrība SOS palīdzību Ukrainai no Jaunjelgavas sadarbojoties jau kopš 2014. Gada stāst, ka katrs palīdzot ar ko varot un pateicoties Latvijas ziedojumiem, iespēju palīdzēt karavīriem esot vairāk. Mēs par paramogu. Kopā mēs ejam uz uzvaru, un jūsu ziedojumi, jūsu atbalsts ir ļoti nozīmīgs. Īpaši gaidīti frontē esot transporta līdzekļi. Aizkrauklis ziedoto autobusu Andrejs nogādāšot 80. desanta triecienu brigādei. Autobusi vajadzīgi, lai cilvēkus aizvestu uz poligonu un atpakaļ, lai komfortablāk pārvadātu karavīrus. Es domāju, ka pāragri ir tā, viņiem varbūt tā savaicāt, vai viņi rakstur to gaismu tuneļa galā, jo, manuprāt, mēs pagaidām neviens to neredzam. Bet kamēr vien mēs palīdzam un daram, es domāju, ka tā, mēs tuvinamies tam, bet kur tas ir gana tālu noteikti. Jā. Atbalsta pasākumu Ukrainai Jaunjelgavā plānot arī Lāčplēšu dienā, bet nākamā ziedojuma krava uz Ukrainu došoties nākamā gada februārī. Sandra Leitāne, RTV. Valsts drošības dienests izplatīs paziņojumu ģimenēm, kuras ieplānojušas doties ārpus valsts skolēnu rudens brīvlaikā. Latvija iebildīs brētliņu nozvejas kvotām, bet Liepājā uzdarbojas zagļi. Šie un citi notikumi ziņu turpinājumā.
Valsts drošības dienests aicina Latvijas iedzīvotājus gaidāmajās skolām rudens brīvdienās neceļot uz Krieviju vai Baltkrieviju un brīdina par augstajiem izlūkošanas un vervēšanas riskiem šo valstu teritorijā. Latvijas institūcijām ir ierobežots iespējas palīdzēt saviem valstu piedarīgajiem, kuri nonākuši grūtībās Krievijā vai Baltkrievijā, un pašreizējos apstākļos Krievijas un Baltkrievijas spēcdienestu darbinieku iespējas iegūt izlūkziņas Latvijas teritorijā ir ierobežotas. Tāpēc abu agresoru valstu spēcdienesti ir ieinteresēti savervēt Latvijas valsts piedarīgos, kuri ir ieceļojuši šo valstu teritorijā. Valsts drošības dienests brīdina, ka Krievijas un Baltkrievijas spēcdienestu darbinieki savas valsts teritorijā nevilcināsies izmantot draudu, šantāžu un citas pretiesiskas metodes, lai mēģinātu piespiest ar tiem sadarboties. Latvijā patvērumu pieprasījušas trīs nelegālās emigrantes, iespējams Somālijas pilsonis, kuras bija iesaistītas nesenajā vērienīgajā bēgšanā no Latvijas tiesībsargiem. Starp tām divas sievietes, kuras bēgšanas laikā tika sašautas. Sievietes robežsargiem apgalvojušas, ka ir Somālijas pilsonis, taču robežsardze vēl veiks pārbaudi par viņu valstisko piederību. Sievietes ir aizturētas emigrācijas likumā noteiktajā kārtībā un ievietotas aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī. Lēmums par patvēruma piešķiršanu jāpieņem pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei. Latvija Eiropas Savienības lauksaimniecības un zivsaimniecības ministru padomes sanāksmē iebildīs pret brētliņu nozvejas 42% samazinājumu, informē Zemkopības ministrijā. Tās ieskatā samazinājumam būtu jābalstās starptautiskās jūras pētniecības padomes zinātniskajos ieteikumos, kas tik lielu samazinājumu neiesaka. Zemkopības ministrija rosinās piemērot saprātīgāku samazinājumu, izvērtējot sociāli-ekonomiskos aspektus arī nozares dzīvotspējas. Nākotnē. Biedrības status piešķirts jaundibinātajai domnīcai veselības aprūpes sistēmu noturība. Starp domnīcas dibinātājiem ir gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktore Liena Cipule, gan ar farmācijas jomu saistītas personas. Domnīcas darbība būšot vērsta uz veselības aprūpes un farmācijas nozares ilgtspējas un noturības nodrošināšanu. Pēc dibinātāju vārdiem biedrība piedāvāšot risinājumus tām problēmām, kuras ir prognozējamas, taču politikas veidotāja dienas kārtībā līdz šim nav bijušas vai iekļautas novēloti. Valsts policija Liepājā aicina iedzīvotājus būt vērīgiem, pārskatīt skaidras naudas un juvelieru izstrādājumu glabāšanas vietas dzīvokļos un pievērst uzmanību aizdomīgām personām īpašuma tūmā. Vakar Liepājā reģistrēts gadījums, kad sieviete atgriežoties mājās konstatējusi, ka zagļi iekļūsto dzīvoklī nozaguši dārglietas. Savukārt kāda cita dzīvokļa īpašnieks pārsteidzis zagļus, ka tie raustījuši dzīvokļa durvis, pēc tam no ārpuses tās atslēgtas, taču pamanot, ka dzīvokļa īpašnieks ir mājās, personas aizbēgušas. Tās bijušas divas tērpušās maskās ar melniem džemperiem ar kapucēm. Sākts krimināla process un notiek izmeklēšana. Informācija liecina, ka zagļi īpašumos mēģina iekļūt dienas pirmajā pusē, kad cilvēki lielākoties nav mājās. Īpašumos iekļūts iespējams pielāgojot atslēgas. Līdz ar vēsā un rudenīgā laika iestāšanos visā Latvijā sākusies apkure sezona. Tas nozīmē, ka iedzīvotājiem, kuriem ir sava apkure, ir pēdējais brīdis pagūt iztīrīt savas siltumiekārtas un skursteņus. Skursteņus lauķi stāsta, ka darba netrūkst un cilvēki kļūši apzinīgāki. Savukārt ugunsdzēsē Liepājā novērojuši, ka izsaukuma skaits saistībā ar piedūmojumu un sodrēju degšanu dūmvados ir palielinājies un prognozē, ka šāda tendence būs arī turpmāk. Turpina Anna Audere no TV Kurzemē. TV Kurzem aptaujātie Liepājas privātumā iedzīvotāji stāsta, ka apkurs sezonai esot gatavi. Viss ir sagatavots, ja viss skūsteni ir iztīrīt un malki sagatavot un sāksim. Kurināt pa bišķiem. Mēs pārbaudam, vai viss apkurs kārtībā, sistēma ir kārtībā, tad arī gaidam rudeni. Jums bija jau skursteņas lauķis klāt vēl jau? Nē, vēl nē, bet būs. Skursteņas laucītājs Dainis, kurš savā ārodā strādā jau vairāk nekā 20 gadus, novērojas, ka iedzīvotāji kļūši apzinīgāki un jau laicīgi vasaras vidū zvan un interesējas par siltumiekārtu apkopi. Meistars atgādina, ka svarīgi pievērst uzmanību kurināmā kvalitātei, lai malka būtu sausa un nekādā gadījumā nedzedzinātu plastmasu vai drēbes. Ja ar tādām lietām kurin, tad skursteni iztīrot, viņš ir uz īsu brīdi savas kārtībā. Tu vai katru nedēļu jābrauc un jātīri, jo tur tāda draza pielīpa pie skurseņa, kas reāli nav pat notīrāms.
Nu, tad ir palīgi instrumenti dažādi un ar tādiem tīrot, protams, arī bojā skursteņu, ķieģeļu, visu faktūru. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests novērojas, ka sākoties augstākam laikam izsaukuma skaits saistībā ar pārkurināšanu un sodrēja degšanu skurstenī palielinās. Kurzemes reģionā pērn ugunsdzēsai devušie 70 izsaukumos saistībā ar degšanu dūmvados, bet šogad šādi izsaukumi bijuši jau ap 50. Katrā desmitajā izsaukumā konstatēts, ka degšana izplatījusies jau ārpus dūmvadiem. Ļoti bieži iedzīvotāji novieto pārāk tuvu dažādus kurināmos. Ziemas laikā grib izžāvēt kādu apģērbus gabalus krēslu un tad vienkārši tiek pieliks pa tuvu apkaras ierīcēm un tad siltuma iedarbībā vienkārši var izcelties ugunsgrēks. Ugunsdzēsēji atgādina par to, ka regulāri jātīra skurstenis, lai nesakrātos sodrēji, kas var viegli aizdegties. Savukārt ar malku kurināmā siltumiekārtas jāpārbauda reiz 5 gados, bet tīrīšana jāveic pirms 1. novembra. Āna Naudara, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Šovakar stāstīsim vēl par šādiem notikumiem. Šodien Zemgales olimpiskajā centrā jau 11. reizi tika uzsākta programma Sporto visa klase. Vairāk nekā 100 klašu otrklasnieki to gaidot ar lielu nepacietību. Tu priecājies? Jā, ļoti. Un ko tu gribētu darīt arī tamies liekajās stundās? Skriet, spēlēt ar bumbu. Savukārt bērni Ventspilī izveidojuši savai pilsētai veltītu grāmatu Ventspilnieka ābece stāsta mazie ventiņi. Dzirdes, kustība un citi veselības traucējumi nav šķērslis, lai dotos uz ārzemēm, iepazīt citu valstu kultūru un pieredzi dažādās jomās. To pierādījusi arī Valmieras Gaujas krasta vidusskola attīstības centrs, piedaloties tādos projektos kā Erasmus+, kur skolēni dodas apmaiņas braucienos uz ārzemēm. Skolā arī no pat aizvadīts pasākums, lai skolāniem, kas nav šādu iespēju izmantojuši, parādītu, ka ik viens var gūt jaunu pieredzi, apceļojot dažādas valstis neatkarīgi no viņu vajadzībām vai spējām. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Hanna Gaile. Valmieras Gaujas krasta vidusskolas attīstības centra audzēkņi ir bijuši vairāk nekā 10 dažādās Eiropas valstīs. Vairāk no viņiem uz dažām no tām devušies arī vairāk kārt. Lai iedvesmot arvien vairāk skolas attīstības centra skolēnu, izmantot iespēju iegūt jaunu pieredzi ārpus Latvijas, Erasmus+ dienu laikā arī norisinājās pasākums, kurā 7. līdz 12. klašu skolēnu uzlaboja savu sadarbību ar klases un skolas biedriem, vienlaiks arī nostiprinot zināšanas par Eiropu. Skolēni, kur ir bijuši pieredzes apmaiņas braucienos un uzņēmuši viesus no ārzemēm, kā galveno iegūmu uzsver iespēju iepazīt dažādas kultūras un komunicēt dažādās valodās, pat, ja kādam tas ir lielāks izaicinājums, kādam šķērslis ir valoda, citam dzirdes traucējumi vai citas veselības problēmas. Manuprāt, tas ar turkiem bija vieglāk tā kā sarunāt angliski, ja viņi labāk zināja to, bet rītājiem bija grūtāk runāt, ja viņi vārprāt neprata. Itālija, Tūcija, Esotija. Iepazināšanas ar tu vajadzētu tā kā parunāties vai angliski, diezgan bija grūti, bet es mēģināju kaut ko 1, 2, 3 vārdus angļu valodā, ja nesanāku, tad es uzrakstu bišķi telefonu, viņš saprata tādā ziņā. Un diezgan grūti ir, bet aizgāju, visu labi. Savukārt 12. Klases skolniece Elīza ikdienā sazinās tikai zīmju valodā vai rakstiski, taču arī tas nav bijis šķērslis, lai iegūtu jaunus draugus ārzemēs. Viņa brauca uz Itāliju, uz Turciju, bija ļoti interesanti jauni draugi, pieredze, komunikācija, kādas grūtības, bet viņa izmantoja telefonā komunikāciju. Ko tad sanāk iegūt šajos apmaiņas braucienos? Nu, man vairāk... Esmu jautājusi no Turcijas meitenēm, kā notiek viņiem skolas sistēma. Bija ļoti interesanti uzzināt, un tad tu vari iepazīt vairāk citas valsts kultūras. Tāpat jaunieši izmantojuši iespēju apgūt un likt lietā arī jaunas prasmes. Tā piemēram, pirms došanās uz Turciju 12. Klases skolniece Laura mācījusies turku valodu. Es mācīju turku valodu. Un Turcijā daudz runāju. Kādas frāzes varbūt iemācies, varbūt var nodemonstrēt kādu no tām? Mīļākā prāta bija ašieniniet, kā iemaldies vēreiz. Jo bija tāda arī filma. Bija ļoti interesanti un visiem iesaku.
Valmieras Gaujas krastu vidusskolā attīstības centrā norāda, pieredzes braucienos uz ārzemēm var doties ik viens skolēns. Tuvākie galamērķi bijuši Igaunijā un Lietuvā, kur dodas audzēkņi ar lielākiem veselības riskiem. Savukārt tālākais galamērķis bijis Tenerifē, kur ar kādu dzirdes skolu izveidojusies paliekoša sadarbība. Mēs veidojam video tiltus, sūtām viens otram dāvanas, kopā iedziedam zīmju valodā dziesmas gan spāņu, gan latviešu zīmju valodā. Tā sadarbība ir vienkārši brīnišķīga un tā es varu saukt un saukt mums ļoti daudz labu piemēru, kad mūsu skolēni aizbrauc, mācās, turpina darbu un viņi jūtas, ka viņi ir tā Eiropai piederīgi, ka tas nav tikai tāds mazais mūsu lauciņš, bet tas mūsu lauciņš ir ļoti liels un plašs un ka mēs varam visu to izmantot. Daigrāmatu uzsver šādi projekti kā Erasmus Plus nav par to, kurš veiklāk vai labāk mācās un dara, vai kurš iegūst labākās sekmes skolā. Galvenais – dot visiem skolēniem iespēju iegūt jaunu pieredzi un iepazīt pasauli. Plānots, ka nākamajā pieredzes apmaiņas braucienā pavasarī Valmieras Gaujas krasta vidusskolas attīstības centra audzēkņi dosies uz Itāliju. Hanna Gaila, Emuts Musukovskis, Mārtiņš Švitka, RTV. Kamēr vieni pošas ārzemju pieredzes braucieniem, citi gatavojas aktīvi sportot. Šodien Zemgales olimpiskajā centrā klātesot 119 klašu otrklasniekiem jau 11. Reizi tika uzsākta programma Sporto visa klase. Klasēm, kas iesaistījušās programmā, katru dienu būs viena sporta stunda. RTV uzrunātās skolas stāsta, ka papildus sporta nodarbības izmantošot galvenokārt aktivitātēm svaigā gaisā. Un plašāk RTV žurnāliste Sandras Leitānes sižetā. Vēl pēdējās sekundes un programmas Sporto visa klase jaunā sezona būs sākusies. 119 klašu otrklasnieki to gaidot ar lielu nepacietību, jo tas nozīmē, ka katru dienu būs arī sporta stunda un varēs kārtīgi izkustēties. Katru dienu būs sports, tad tu priecājies? Jā, ļoti. Un ko tu gribētu darīt arī tamies liekajās stundās? Skriet, spēlēt ar bumbu. Programma Sporto visa klase aizsākās 2014. Gadā. Pēc Latvijas olimpiskās komitejas datiem šogad 2. Līdz 6. Klašu posmā aktīvajā sportošanā iesaistījušies 7100 dalībnieku no 34 pašvaldību 106 skolām. Daudz skolas tajā piedalās jau no pirmsākumiem. Arī Gulbenes novada vidusskola, kas aizvien piesaistot aktīvajai sportošanai jaunus otrklasniekus. Bērni, jums kāds prasīja, vai jūs gribiet tajā Sporto visu klasi iesaistīties? Jā. Un kāpēc tu gribēji? Jā, nu es gribētu būt sportiski. Aha. Ko tu gribētu iemācīties šajā laikā? Sportot. Nu volejbolu spēlēt. Iegums ir noteikti bērniem, jo principā viņi katru dienu ir atrodas skolā iekšelpās, un mums noteikums viens no noteikumiem, kad vismaz viena stunda ir sports notiek arī ārā. Līdz šim esam vispār sportojuši ārā, neviena stunda nav notikusi iekšā. Tā kā bērni ir pieraduši, kustās, ir aktīvi un aktivitātes viņiem ir ļoti nepieciešamas. Pirmoreiz aktīvo sportistu pulkam piepulcējušies Jura Neikena Dikļu pamatskolas otrklasnieki un kā smēja atbraukušie pie visa vainīgs esot jaunais skolas direktors. Tāpēc, ka mums ir ļoti atraktīvs enerģisks sports skolotājs, viņš tagad kļuva par direktoru, un mēs tāpēc nolēmām, ka mums vajag piedalīties. 3 stundas viņiem pienākas tāpatā sporta, un tad 2 mums ir kā interešu pulciņš. Bērniem būs ārā nodarbības. Mēs centīsimies iet jebkuros laika apstākļos ārā, vai tas ir lietus, vai tas ir sniegs, vai tas ir putenis. Nosaldēt vai... bērnu? Nē, mācīties atbilstoši ģērbt, un kad fiziskās aktivitātes ir iespējamas atbilstoši jebkurā laika apstākļos, protams, pareizi saģērbjoties, pareizi sagatavojoties un vienkārši būt aktīviem. Aktīva sportošana veicina nevien fizisko attīstību, bet arī komandas saliedētību un vēlmi mācīties. Šaubu par to nav arī Sporto visa klase idejas autoriem Latvijas olimpiskajai komitejai. Vien projektā var iesaistīties tikai no 2. Līdz 6. Klasei. Cik sporta stundu nedēļā būs sākot no 7. Klases, atkarīgs no skolas un tās spējām. Tālāk jau ir skola, ziņā un sporta tālāk attīstīt. Šogad mums ir 119 jaunas klases. Mēs esam paplašinājuši klašu skaitu. Respektīvi, mēs ceram,
ka tas mūsu labais sākums arī turpināsies pārējās skolās. Un mēs ceram, ka arī valsts politikā beidzot vienā brīdī mēs pieņemsim, ka sports ir vismaz viena stunda katrā dienā mācībās. Programmas Sporto visu klasu mērķis ir uzlabot visu klases skolēnu fizisko sagatavotību, palielinot sporta stundu skaitu, kā arī iepazīt dažādus sporta veidus. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RE TV. No rītdienas Latvijas skolēniem sākas rudens brīvlaiks. Daļa bērnu to iespējams pavadīs, lasot grāmatas, un bērniem Ventspilī būs iespēja lasīt arī Ventspilnieka ābeci. To radījuši paši skolēni un pirmskolas mācību iestāžu audzēkņi, bet pedagogi šo projektu atbalstījuši kā lokāla patriotisma mācību stundu. Ābecē ir gan ekskursijas pilsētā, gan uzdevumi, gan pašu bērnu zīmējumi. Grāmata nav pieejama pārdošanā, bet to šogad dāvanā saņēma visi pirmklasnieki. Plašāk stāsta Gonda Pūrniec no Kurzemes televīzijas. Jūra ir slapja un augsta. Tur var peldēties un sauļoties. Mūsu jūra ir liela, vakaros tur notiek noriet saule. Oktobrī svinīgi tika sveikti visi Ventspilnieka ābeces ilustrātori. Jaunie mākslinieki zīmējumos attēlojuši savas pilsētas raksturīgākās vietas. Citi skolēni savukārt rakstījuši tekstus un piemeklējuši tēmas. Pirmo reizi Ventspils vēsturē izdotāja grāmatā ar nosaukumu Ventspilnieka ābece stāsta mazie ventiņi. Tā palīdz mācīties burtus, rakstītos burtus, tie, kur vēl nemāk vispār burtus, palīdz iemācīties. Sarma Beļājeva pedagoģijā nostrādājusi 47 gadus. Aizejot pensijā viņa paspējas realizēt savu sapni – izdot pilsētas bērniem paredzētu tematisko ābeci. Ideja ar atsaucību tikusi atbalstīta Ventspils izglītības pārvaldē. Ilgstoši strādājot pirmskolā, es novēroju, ka bērniem pasliktinās valoda, stāstīt prasme un interese par grāmatu. Šī ābecīte ir vairāk kā maza enciklopēdija. Un pats galvenais, ka mēs arī redzam savu pilsētu bērna acīm. Grāmata Ventspilnieka ābece, stāsta mazie ventiņi, ir pirmskolas izglītības iestāžu vecāko grupu bērnu, nu jau pirmklasnieku, radīta ābece, kur var atpazīt Ventspilī nozīmīgas vietas un objektus. Venta ir plata, tāpēc vajadzīgi tilti. Tajā dzīvo dažādas zivis. Grāmata ir ilustrēta ar košiem Ventspils skolu un bērnu dārza audzēkņu darbiem un vairākās lapas pusēs atrodama QR kodi, kuras noskanējot atveras video materiāli, kur tika radīti brīvdabas pedagoģijas programmās. Saturā ir alfabēts un pie katra alfabēta burta ir kāds no Ventspils objektiem. Un tad, kad jūs uziet uz šiem QR kodiem, tur arī bērni runā. Un tur jūs varat dzirdēt arī atsevišķās vietās arī šo ventiņu valodu. Grāmata nav pieejama pārdošanā. To var lasīt skolu un pilsētas bibliotekās. To dāvanā saņēma visi šī gada skolu pirmklasnieki un saņems arī 9. un 12. Klašu absolventi. Lielāka pievienotā vērtība ir tam, ko ir radījuši paši Ventspilnieki. Es gribu pateikt ļoti lielu paldies radošai komandai, kas strādāja bērndarza vadītājām, audzinātājām, bērniem, kas patiešām ar bērnu mutu runā patiesību. Un tik no vienas puses bērnišķīgi, bet tajā pašā laikā aizraujoši par Ventspili pastāstīt var tikai bērni. Grāmata Ventspilnieka ābece stāsta mazie ventiņi ir jau trešā Ventspils audzēkņu radītā grāmata. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Turpinājumā laika prognoze. Es no jums atvados un novēlu patīkamas brīvdienas. Uz tikšanos! Trombo ar skavē trombu veidošanos un asinis brīvi plūst asinsvados. Izvēlies kuņģi saudzējošas tabletes Trombo As. Naktī visā valsts teritorijā debesis skaidras, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā 0 plus 3 grādi, vietām Latgales dienvidos minus 1, bet dažviet Kurzemē plus 4 plus 5 grādi, savukārt piekrastē nedaudz siltāks, tur plus 5 plus 7. Dienā neliels mākoņu daudzums, spīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, gaisa dienā sasils līdz plus 10 plus 13 grādiem.
Nakts uz svētdienu paies ar mākoņainām debesīm. Lietus nav prognozēts. Gaisa temperatūra starp mīnus 1 un plus 4 grādiem. Piekrastē līdz plus 7. Diena visā Latvijā saulaina. Gaisa temperatūra 10-12 grādi. Pirmdienas nakts mākoņaina, tomēr sausa. Gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 3, plus 9 grādiem. Dienā pārsvarā apmācies, vietām uzlīs, bet gaisa sasils līdz plus 10, plus 14 grādiem. Trombo ass kavē trombu veidošanos, mazinot infarktu un insulta risku. Jautājiet aptiekās Trombo ass tavam dzīves ritmam.